Es esmu Baiba Tvigule, biedrības Barringtons K2 kultūras projekta vadītāja. Biedrība darbojas šobrīd kopš 17. Gada un lielākoties aptver karostu. Mēs veidojam dažādus pasākumus, aktivitātes, svētkus, kultūras, arī sociālā un izglītības jomā. Lielākais no svētkiem, ko mēs veidojam, ir Lāčplēša dārza svētki, kas šogad 10. Augustā notiks jau 5. Gadu. Tie ir svētki visai ģimenei, no pavisam maza līdz sirmam vecumam un dienas garumā. Te var piedzīvot gan dažādas darbnīcas, izstādes, norises, koncertus, radošas un fiziskas aktivitātes. Un ko man patīk domāt, ka Lāčplēša dārza svētki ir kā platforma, kur karostas un tuvās apkārtnes skolas, organizācijas, biedrības var šeit parādīt to, ka karosnieki ir vērtīgi. Jo īstenībā viena no svarīgākajām lietām, kas karosniekam ir jāsaprot, ka es arī esmu Liepāja, ka es arī esmu liepājnieks. Tieši tāds pats kā tas tur, kas ir otrpus tiltam. Karostā vēsturiski bijusi veidota kā militāra pilsēta atsevišķi no Liepājas. Ja Liepāja nākamgad svin savu 400 gadu jubileju, tad karostai paliks 135. Šogad mēs esam sapratuši, ka pārējās organizācijas un uzņēmumi, kas karostā darbojas, ka mēs neesam konkurenti, mēs esam, jā, varbūt kultūras jomā darbojamies, bet mēs visi esam dažādi un atšķirīgi, un īstenībā mēs esam kā sadarbības partneri un kopā sanākot, mēs varam veidot daudz lielākus un spēcīgākus notikumus un pasākumus un viens otru papildināt. Un tad gala produkts ir daudz skaistāks un vērtīgāks.